Re, viss ēters ir te! Deputātu kandidātu sarakstu iesniegšana 14. Saimes vēlēšanām noslēgusies. Par vietu parlamentā un 5% barjeras pārvarēšanu sacentīsies 19 partijas. Un šodien kandidātu sarakstus iesniedza vēl 3 partijas. Turpinam ar līdzīti. Partiju pārstāvji arī šodien steidz iesniegt savus pieteikumus dalībai vēlēšanās. Apvienība Latvijai, kuru veido partijas par cilvēcīgu Latviju, Tēvzevs mantojums un brīvai stiprai Latvijai, par saraksta līderi Vidzemē piesaka no KPVLV ievēlēto Saeimas deputātu Māri Mažvīlo. Mēs esam to mērenā ceļa gājēji. Nevarētu teikt, ka kariņš, ka draugi būs labi, bet ar tādu lēnu garu un apdomāšanos mēs varam arī šo ziemu pārdzīvot un arī visu šīs te krīzes, kas nāk viena pēc otras virsū. Kristīgi progresīvās partijas mērķis piedaloties vēlēšanās vadīt procesus, kas balstīt uz mūsdienīgas zinātnes sasniegumiem. Partijas saraksta līderis Rīgā, Tehniskās universitātes profesors Andrejs Krasnikovs. Vidzemē pirmais numurs agrākajam Saeimas deputātam Imantam Burvim. Kopējais mērķis un programma ir Latvijas tehniska intelektuāla un tautsaimnieciska attīstība, un katram savs personīgais mērķis ir Latvijas demogrāfija. Partijas vienot Latvijai pārstāvis ar savu piedāvājumu vēlētājiem sīkāk nevēlējās dalīties. Mums ir ļoti jāsteidzas. Arī partijas programmā rakstīts tikai viens vārds – tautvaldība. Rīgas saraksta līderi ir Anita Mitriķa, bet Kurzemē Madara Kobziņa. Abas pērnaktī iesaistījās platformā Brīvvalsts TV un iestājās pret COVID-19 ierobežojumiem. Madara Līdzītainis Kupčs, Latvijas televīzija.